Ass prāts, spēja analizēt, pacietība un uzmanība. Tās ir īpašības, kas vieno dambretistus, kuri nu jau desmito reizi tiekas starptautiskajā 64 lauciņu dambretes turnīrā Degumniekos. Tā organizators – Madonas novadnieks, dambretes meistars Maigonis Juhnevičs. Tā kā es iemācījos dambreti skatoties, un 6 gadu vecumā man jau bija pirmā sporta klase, es biju brīnumbērns priekš visas lielās padomju savienības. Nu, tad kaut kad es biju 11 gadu vecumā jau meistara kandidāts, arī priekš padomju savienības tur bija uz pirkstiem skaitām tādi mazi puikas, kas tik labi spēlē. Un 13 gadu vecumā man paveicās tur kaut kāds paudžu norietis, es biju Baltijas čempions. Vairāk jau es spēlēju hobija pēc satikt sen neredzētus cilvēkus. Un, protams, nu, vairāk tā draudzēšanās, ne tik daudz kā sports, protams, arī sports. Kā stāsta Maigonis, čempionāts Degumniekos tiek organizēts ar mērķi radīt iespēju satikties līdzīgi domājošajiem un sajust sacensību garšu, kā arī godināt tēva, ilgadējā dambretes skolotāja Jāzepa Juhneviča devumu jaunās paudzes izglītošanā un dambretes popularizēšanā. Vai es sāku tad jau, ka bija 5. 4. klase skolā, sāku spēlēt. Tas jau ir 53. Tagad jau es no 78. Gada kā skolotājs. Vislielākais sasniegums man ir, ka es esmu ticis Republikas senioros par 3. Vietu dabūjis. Jaukāk cilvēki ir godināt tad, kad viņš ir dzīvs, nevis pēc tām rīkot kaut kādu piemiņas atceres. Nu, un tagad jau tas ir 10. Gads, un kā katru gadu, nu, tā pandēmija kaut ko tur sabremzēja, kaut kas kritās tas dalībnieku skaits. Nu, šodien atkal ir pilna zāle, ir prieks. Nu, jauki, kad tomēr uz Degumniekiem perās no visas Latvijas malām cilvēki un zin šo turnīru. Man šī 10. Reize. Pirmā reize man bija tas gods uzvarēt šo turnīru. Toreiz atceros, bija vairāk 82 dalībnieki, milzīgs skaits. Un šim turnīram pirmkārt ir tā lielā veiksme, ka šeit ir ļoti labi organizatori. Visas iesaistītās puses vienkārši ir fantastiskas, jauka uzņemšana. Un šim turnīram vislielākais pienesums ir tas, ka šeit var satikt un sacensties ar kolēģiem, ar dambretistiem no Vidzemes, Kurzemes, Zemgales, Latgales, te ir pārstāvji no visas Latvijas, ir bijuši lietuvieši, ir bijuši igauņi. Šeit piedalās tas nav tā, ka, nu, teiksim tā, rajons un apkārtējais rajons varbūt tās. Jā. Šeit ir pietiekoši daudz Latvijā pazīstami spēlētāji, kuri, mainot, spēlē pēdējos Latvijas čempionātos, fināla turnīros, jā, 10-12 cilvēku, vai arī viņi spēlējuši kādreiz, nu, sporta meistari. Un, nu, sastāvs ir spēcīgs, un, nu, es ceru, ka Maigons Juhņēvišs turpinās to. Es ceru, ka uz 10. Reizes tas neapstāsies. Kā uzsver dambretisti, savulaik šī prāta spēle bijusi daudz populārāka, šobrīd to izkonkurējot jaunākās tehnoloģijas un citas izklaides iespējas. Nu, jaunieši ir grūti tagad no datoru novilkt. Datoru, starp citu, internetā jau arī spēlē, bet tur ir savādāk, tur jau katram ir gandrīz programma, nav jādomā. Nav tik populāri, kā kādreiz bija. Mēs sākām 70. Gados pagājušā gadsimta padomu laiki, un tad bija savādāk. Tagad, teiksim, lai tiktu uz mačiem ārzemēs, kurām ir nauda, tas brauc. Mūsu laikā bija treniņu nometni, atlas, un tad tikai labākie tika. Nu, tagad mēs, kā saka, lai neaizmirst to veco bagāžu, tad, kur uzaicina, tur mēs aizbraucam. Tad, kad es sāku, tad būtībā nebija visi tie kompjūteri, jā, un tā bija interesanta spēle, jā, jo var izvest kombinācijas, tad var vienkārši, neksim, nu, dot un kaut. Jā. Nu, tas, nu, kā bērnam man likās, tas ļoti interesants. Un tad, kad es sāku trenēties, es sapratu, ka tur ir daudz vairāk ideju nekā vienkārši atdot kaut ko, atdot vienu no kaut divas vai kaut kas tāds. Gan dambrete, gan šaks būtībā ir, nu, prāta spēle, un, nu, viņi attīsta gan domāšanu, gan loģisko domāšanu. Guntis Valneris dambretes spēle apguvis jau 4 gadu vecumā un šobrīd var lepoties ar virkni uzvarām, tostarp ar pasaules čempiona titulu. Vērtējot Latvijas sasniegumus dambretē, viņš iezīmē atšķirību starp 64 un 100 lauciņu dambretes spēli un spēlētāju līmeņiem. 64 lauciņu dambretē, tas ir to, ko mēs pazīstam no mājas, ja, no, ik viens ir spēlējis to. Tad mēs esam tomēr vājāki nekā Lietuva, ja? Jo Lietuvai ir diezgan daudz lielmeistaru un viņi spēlē pasaules čempionātos un tā. Simtlauciņu dambretē mums ir lielākas tradīcijas, jo mums ir gan Andris Andreiko, gan Zoja Golubeva, ja? Bet no to ne katrs to spēli zina mājās, ja? Nu, vienkārši tas galdiņš ir lielāks, ja? Trīs atšķirības noteikumos. Nu, tur mums varētu būt spēcīgāks tas sastāvs.
teiksim, Latvijas čempionātā, ja ir savāds maksimums. Jāpiebilst, ka 10. Dambretes čempionāts degumniekos aizvadīts, pateicoties Madonas noda pašvaldības, Madonas noda uzņēmēju un biedrības Baltais Kauliņš atbalstam, kā arī organizatoru un spēlētāju neizsīkstošajam entuziasmam. Sandra Zarņēlis, Cāzers, RTV.